Re, viss ēters ir te! Konkurss uz tik atbildīgu amatu kā knab vadītājs faktiski nav noticis, un tādēļ tas būtu jārīko vēlreiz. Tāpēc sadarbības padomes sēdes šodien paziņoja konservatīvo partijas vadītājs Jānis Bordāns. Un kā skaidrojoties, lietu ministrs, viņa prāt, tik atbildīgam amatam vajadzētu konkursu ar vismaz 10 pretendentiem. Un tādēļ konservatīvie rosinās rīkot jaunu konkursu uz knab vadītāju amatu. Jāatgādina, ka konkursā par knab vadītāju amatu uzvarēja Jākaps Straume, tieši pēc Bordāna vadītās tieslietu ministrijas iebildumiem, vēl nav apstiprināts amatā, lemšanu pārceļot uz šo nedēļu.